Kāds ir tavs ceļš līdz baletam? Kā sākas viss bērnība, kura bija tā persona, kas tevi atveda? Kas parādīja, kas ir deja? Nu, droši vien jāsāk ar to, ka es dejoju jau no 4 gadiem. Nu, visticamāk, ka vēl ātrāk. Bet 4 gados mani vecāki aizveda uz pirmo baleta studiju, treniņu, jebko, lai es pamēģinātu, kā tas ir. Un tā es gan dejoju, gan dziedāju korī, gan arī mākslas skolā gāju. Bet nu, tomēr domas bija, piemēram, korī dziedu un kājas visu laiku kustās. Tad vecāki pamanīja, kā tev ir? Vecāki, pedagogi, nu visi apkārtējie redzēja, ka kaut kāda harizma ir. Tas bērns tomēr ir jāved pa mākslas ceļu. Okay. No ģimenes arī ir kāds mākslinieks vai varbūt no baleta vai no? Ar baletu saistīt nav neviena, bet mans brālis dzied radio korī. Viņš arī bērnībā tika sūtīts uz mūzikas skolu. Kāpēc uz baletu ne? Viņš nemācēja tik labi kustēties. No, labi. Es biju laikam vīriešiem ar to ir gana problēmas, man bija tas pats, jā. Viņiem citas intereses, jā. Bet jā, es jau no bērna kājas taisīju pati no papīrīšiem biļetītes un pārdevu saviem radiniekiem un vecākiem un teicu, viss tikos un tikos ir jābūt uz koncertu. Visiem bija jāsēž un jāskatās. Un tas bija mājās vai tas bija kaut kur? Tas bija mājās, laukos, vasarnīcās, visur okay. kur. Ok. Interesanti. Un tu esi rīdziniece vai? Nē, es nāku no Daugavpils. Daugavpilī viss bija tādā neprofesionālā līmenī, bet tomēr... Kaut kas sanāca tomēr? Kā nu, mēs jā, tagad zinām? Man skolotāja studijā, viņa mācījās Pēterburgā. Pati gan nekad nebija dejojusi, bet viņa redzēja manī potenciālu un uzdrošinājās maniem vecākiem ieteikt mani sūtīt uz Rīgas horeogrāfijas vidusskolu. Tā teikt, pamēģināt. Un, cik tev bija gadi, kad viņa ieteica? 10. 10. Jo viņa zināja, ka baleta skolā pieņem 10 gadu vecumā. Protams, ka man bija tāds, wow, es braucu prom no vecākiem, bet tad, kad es saskāros ar realitāti, tā jau bija pavisam citādāk. Tad tu aizbrauci? Es aizbraucu, jā. Kāds no maniem radiniekiem, man liekas, man sarunāja satikšanos ar vienu no pedagogiem. Un viņi man tā apskatīja, nu, ko tur parasti tur? Špagatus. Man liekas, ka tas bija Juris Kaprālis. Tagad viņa jau vairs nav, bet viņš teica, jā, droši vediet meitenīti, gan jau konkursā tad pateiks, būs vai nebūs. Jā, toreiz bija konkurss 3 dienas. Man tas likās diezgan apkaunojoši, jo tur tāds diezgan pusplikus bērnus apskata mīca. Tas tā kā faktiski, ka padomi laika bija. Jā, tas bija vēl tas laiks. Šobrīd jau sāk domāt, ka tā nav ētiski. Tās ir cilvēku tiesības un tad mēs visi apakšbikstītais stāvējām kā zeltātiņi. Un tā bija pieņems tāpēc, ka nu, uzreiz bērniem bija jāredz visas dotības, visu ķermenī? Vai, jā, viņi mums lika darīt visu, ko viņi mums lika darīt. Lekt, skriet, špagatus tur lauza visādi. Jā, un es atceros interesantu faktu, ka, man liekas, mēs stājāmies kāds 60 vai 70 meitenes. Un, 70 meitenes? Jā, un paņēma 10. Un es biju 11. Rezervas plānā. Tā filma, ko mēs filmēsim pēc kāda laiciņā, tā filma arī būs nosaukums 11. Es nezinu, vai tā ir sakritība vai ne, bet nosaukums ir 11. Nopietni. Jā. Nu jā, bet paņēmu mūsu 12. Es biju 11. Rezervista ar domu, ka ja nu sanāks kaut kas atstāsim, ja nē, nu tad kancelēsim. Bet tas viss atlases pasakums, viņš bija tāds vairāk draudzīgs vai vairāk drastisks? Nu, teiksim, kādas emocijas bija bērnam tevis apskatāt 3 dienu laikā? Nē,
es nevarētu teikt, ka drastisks. Kaut kādas bailes sajūtas varbūt tās bija, jo tu nezini, kāds tu priekš viņiem būsi. Jo vecāki... Gribas tikt. Nu jā, gribas ļoti tikt. Un visu bērnību man ir stāstījuši, ka es superīgi dejoju un ka man ir talants un mani sūta uz Rīgu. Un gribējās būt tā kā novērtētai. Nu, tas uztrauc. Tas jau ir raksturiņš arī bērnībā, man liekas, tāds, nu, mērticīgi gribas tikties, un varbūt cits bērns jau, nu, tā. Nu, spriežot pēc maniem bērniem, man liekas, ka, nu, viņām arī gribas būt pirmajām. Nu, kurš negrib? Vai ne? Un mūsdienās tad citu bērni nemāk zaudēt nemaz. Viņi grib vinnēt, un ar to ir lielas problēmas. Ok. Ir jāiemāc, man Līderu liekas. Līderu tauta aug, ja? Acīm redzot. Vai arī mamma tāda un ieaudzina kaut ko tādu. Bet, jā, nē, man okay. bija patīkamas tās emocijas. Nu, jā, nē, viss kārtībā. Mm-hmm. Un kā tu tiki desmitniekā? Ja tu saki, ka tu biji 11, tad kā tad... Pēc tam? Jā, kāda bija tā attīstība? Nu, grūti man gāja tajā baleta skolā, jo... Kā izrādījās, nav īpaši pēc standartiem, kā vajadzētu būt, un es sapratu, ka man ir ļoti daudz jāstrādā. Uh-huh. Un tā kā es nāku no Daugavpils, skolotāja vispār man uzrunāja krieviski. Viņi ilgi nevarēja atcerēties, kā mani sauc. Tev bija cits vārds? Nē, es biju Baiba, bet, bet es nezinu, viņai likās Baiba iz Daugavpils, nav vērts runāt. Un stāvēju, protams, pie lodziņa, bakavojas tā nočik. Nu, vienmēr cekot, mani nepamanīja. Un pirmais pusgads pirmajā klasē bija diezgan bēdīgs. Es pat apsvēru domu, ka ir varbūt jāmet pie malas tas viss un jābrauc mājās. Mm-hmm. Bet vecāki man pierunāja vismaz vienu gadu pabeigt. Nu, tā teikt, piespieda. Un ja nu galīgi nepatiks, tad varēs braukt mājās. Kādas tev vēl bija opcijas vai vēlmes, vai nu, bija kaut kāds plāns B, vai tu tevi Nebija. Sevi saskatīji tikai ar šo profesiju? Tad, kad atbrauc uz Rīgu, es domāju. Jo var staties kurī vai dejot kaut kur? Nu, kādu profesiju? Nu, es gribēju dejot, un mani vairs nekas cits nu, tā baigi neinteresēja godīgi. Mm-hmm. Es tikai biju vīlusies par to, ka man īpaši nesanāk un ka mani īpaši nepamana. Un es dzīvoju kopmītnēs, vakaros man arī nebija ko darīt. Es gāju uz balda zāli. Tu dzīvoji kopmītnēs 10 gadu vecumā? Jā. Viena pati? No kaut kādus pirmos mēnešus dzīvoju pie radiniekiem. Uh-huh. Bet tad tas man īpaši neapmierināja, jo tā ir sveša ģimene. Mm-hmm. It kā viņi par mani rūpējas, bet tās ir citas tradīcijas. Yeah. Un man kā bērnam tas nesevišķi patika. Turklāt mana tante bija Māra Kokina, kas biedrības namā strādā. Un mm-hmm. Viņa zināja, kas ir balerīna. Viņa bija saistīta ar deju visu mūžu. Un viņa gribēja mani ieaudzināt to ēdienu karti. Un Es atceros pēc kaut kādām tur miniatūrainām izrādēm 10. vakarā es atnāku mājās, un viņi man nedod ēst. Viņi man iedod āboli un saka, viss, ej gulēt balerīnas mēt. Arpus komforta zonas bērns atbraucas uz Rīgu. Ja? Jā, un tad es kaut kā nolēmu, ka būt pašai sev saimniecei ir daudz patīkamāk. Tu te nolēmi 10 gadu vecumā, vai ne? Jā. Okay. Nice. Jā. Jā, bet gads, kad beidzās, tās atbrauc ar čemodāniem pakaļ, nu tā kā, nu labi, meitiņa, es respektēju tavu vēlmi, braucam mājās. Ne! Nekādas mājās! Mm-hmm. Pa to gadu viss bija mainījies, man bija vienīgai augstākā atzīme. Okay. Jā, jo es dzīvojot kopmītnēs, nepastāstīju, ka ļoti bieži vakaros aiz neko darīt, gāju uz mēģinājumu zāli. Mm-hmm. Tā teikt, tirinājos spoguļu priekšā, kaut ko tur špagatiņus, kaut ko dancoju. Iespējams, tādā veidā es attīstīju sevī kaut kādu, nezinu, tik ļoti stipru vēlmi dejot.
Vienalga, kā. Es varu iedomāties, bērnam 10 gadi un bērns viens pats dzīvo, iet uz vakara treniņiem, lai paceltu savu līmenī. Nu, tas nebija tik ļoti apzināti, kā tagad tas varbūt varētu būt. Es iešu un tehniku dresēšu. Man īsti nebija ko darīt kopmītnēs. Tev beidzas nodarbības ap 4, nu līdz 5 es izmācos, es uzstājos kaut ko ēst pēdu. Nu, ko darīt vēl 4 stundas? Ārā tu īsti neies, jo tu nepazīsti šo vidi. Nu jā, tad tikai dejot. Nu, tad tikai dejot, jā. Kas tu bija tālāk? Nu, tie gadi skolā bija ļoti dažādi. It kā visu to laiku es biju no tiem cilvēciņiem, kur pamanīja. Es vēl kā tagad atceros, bija tāds, es biju pirmajā klasē un izlaiduma kursā bija visi tie mūsu stāri. Pavels Vasiļčenko, Margarita Deminoka, Dace Radiņa, Tatjana Romanovska. Kīrils Burlaus, nu, tur tos uzvārdus šobrīd pasaulē var dzirdēt. Un viņi visi bija stāvā sajūsmā par mani maziņu. Un toreiz man tas likās tāds vislielākais kompliments, ka viņi stāv aiz kulisēm lielie. Un ir stāvā sajūsmā par to, ko tur tā viena mazā čigāniete dara. Man vienmēr par čigānieti sauc, jo man ir brūnas acis, tumša mati čirkai. Un, jā, tas arī deva man iedvesmu. Tā kā nepadoties, un ja jau es patīku kādam, tad kāpēc, lai es neturpinātu? Protams, motivācija, tas jā. Gan atbalsts, gan motivācija, bet īpaši mērnam. Tieši tā. Protams, es nevaru teikt, ka bija ārkārtīgi viegli. Nē, tieši otrādāk. Skolotāji turpināja ar mani nerunāt un tieši otrādāk arī citreiz terorizēt, bet acīm redzot... Tā ir tā pati skolotāja, kas... Jā, man pirmos 6 gadus bija Maruta Grausberga. Viņa tā kā ielika man pamatus visus, bet viņa acīm redzot mani atkoda jau pašā sākumā, ka varbūt man vajag bišķi mazāk pievērst uzmanību vai arī tieši otrādāk pateikt, nu, tev tiesko labi nesanāca. Jo tad es sasparojos daudz vairāk un es gribēju tikai pierādīt, ko es neesmu laba. Un tad, okay. Tas, protams, arī nenozīmē to, ka tevi nedrīkst slavēt. Jā, tas man atkal pietrūka ļoti, jo es varbūt esmu no tiem cilvēkiem, kas baigi neizrādīs to, kad man sāp. Es gāju uz kopmītēm un asaras birdināju. Ja, to, ka tu nerādies, domāju, ka priekš balerinas tas ir ļoti labi. Nu jā, tā jau arī nebija modē. Puņķi un asaras. Nu. Nu, tagad jau arī ne, mūsu balētā neviens nekad nerauda. Tu tā bija netrāds. Nē, nu visādi jau gadās. Protams, bet, kuri bija tie citi bērni, kas ar tevi mācējas, kāds no tiem tagad arī dejo vai jo? Jā, mans Ļenčiks dejo vēl joprojām. Pabeidzām mēs 4 meitenes. Pēc 5. klases 8 meitenes atskaitīja. Tā kā neredzēja potenciāli, jo kādreiz bija uzsvērts, ka kursus turpina tie, kas varētu būt mākslinieki operā. Šobrīd ir mazliet cita situācija, drīkst pabeigt visi, jo nu, tās atkal dejotāja tiesības. Ka viņš izmāk arī nav 60 cilvēki katru gadu, kas atnāk. Jā, un viņiem ir iespējas ne tikai operā sev parādīt, bet arī, teiksim, iet uz moderno virzienu. Tā kā tad jā, mums atskaitīja, jo balerīnas viņu neredzēja, un tad mēs bijām 4. Viena no tām vēl bija Anna Novikova, kura... Ļoti daudz, ko dejoju un iesāku viņa īstenībā kā labākā. Jau pirmajā gadā viņa dejoja 4 niekus un tādas lietas. Okay. Jā, un tad viņa vēl Pelnušķīti nodejoja pie Radopokļa Taru. Tas jau vispār bija tāds wow. Un jā, Irīna Gornu Stājeva, kas tagad ir Vācijā modele. Ļenčiks. Mans Ļenčiks strādā, dejo. Jā. 4 tā mēs bijām. Anna viņa aizbrauca
Uz Peterburgu viņa. Novikova? Jā. Es baidos samelot, bet kaut kas viņai notika, vai trauma, vai kas, vai arī viņa vienkārši izlēma kaut ko mainīt savā dzīvē. Un, viņa fotografē, man liekas, tagad, ne? Ne tikai jā. Fotografē, un viņa ir pabeigusi pilnīgi noteikti pie Olgas Luhinas kultūras akadēmija. Un tagad viņa ar to visu darbojās. Okay, es kaut kā biju domājis, ka viņa aizbrauc, bet nu labi, tas offside. Viņa topic. Bija viss kaut kur, un viņai tagad ir tas projekts Contact Kids, man liekas, ar bērniem dejot kaut kas tāds tur. Un kā tev gāja mācības? Protams, ka bija visādi, bet ir kaut kāds spilgtākais, varbūt, nezin, uz bija kaut kādi nu, balēta mākslinieki, uz kuriem tu skaties, par kuriem tu fanoji, vai tev bija kā piemērs, vai tu sev tādī vecuma teica, ka jā, es tā gribu. Nu, tad, kad es mācījos balēta skolā, tad tas YouTube vēl nebija īpaši pieejams. Un skrēju skatīties, nu, kad skrēju, ne jau 10 gados, bet tā ka man jau bija kādi 15, 16. Tad es mierīgi varēju pāri vanšu tiltam kājiņām aiziet līdz operai un skatīties izrādes. Un tajā laikā dejoja Viktorija Jansone, Jūlija Gurviča un vēl nedaudz bija arī Inese Dumpe. Zana teika man. Nu, es biju stāvā sajūsmā no Gurvičas tehnikas. Es biju stāvā sajūsmā par Viktorijas Jansones šarmu un viņas skaistumu uz skatuves, kā viņa māk eleganti visu parādīt, izdejot. Absolūti divas atšķirīgas balerīnas, bet abas divas, nu, prīmas. Jā, viņam arī gāja netik viegli. Jā, bet... Nu jā, es domāju, ka arī mani nevar īpaši salīdzināt ar gluži visām mūsu vadošajām solistēm. Mēs katrs esam atšķirīgs. Un... Tevi vispār nevienu nevar salīdzināt. Jā, ko tu dejoji izlaidumā? Vai, tur bija tik skaists izlaiduma koncerts īstenībā neplānots, jo man bija paredzēts dejot Diānu un Aktionus pa DD. Kurš ir ārkārtīgi sarežģīts tehniski un īstenībā tāds... Loģiski, ja baibēt neko vieglāku bomba. Neizvēlēsies. Nē, bet es neizvēlējos. Man neļāva izvēlēties, jo... A, kurš tad tev izvēlējas to? Pēdējos divus gadus es mācījos pie Zanas Lieldiģis Kolbinas. Mūsu pārņēma cita skolotāja. Un viņa vēl joprojām smējās par mani, ka es visu mūžu esmu viņai teikusi, ka nē, es to nevaru, es ar to netikšu galā, es negribu visu slieciet un mieru. Bet beigās kaut patika, kā piespiež un viss sanāk. To es dejoju, bet dzīve man piespēlēja vēl divas ļoti skaistas lomas, jo Annai Novikovai toreiz kaut kas notika ar kāju. Un viņai savukārt bija gan no Esmeraldas padedē, gan Burvīgs tango ar mākslinieku no operas Valērijas Vernigoru. Es nevarētu teikt, ka man tobrīd skauda. Pilnīgi nē, jo man pietika ar to, ko man piešķīra. Nu, tas bija gana superīgs un labs. Bet tad, kad direktors man uzaicināja uz kabinetu un pateica, klausies, tie ir baigi labie numuri, un tev viņi ir jādejo. Pēc divām nedēļām ir koncerts. Nu, tobrīd nebija tāda laika, kad zini, es netikšu galā un es nedejošu. Tev piešķīra direktors un aiziet. Labi. Nu, tad, jā, nodejoju četrus numurus izlaidumu koncertā un mums toreiz bija arī orķestrs. Šobrīd, man liekas, ne visiem izlaidumiem tā ir. Pēc izlaiduma, nu, pēc šāda izlaiduma. Vai tev bija arī kaut kāda cita piedāvājuma, iet ne tikai uz mūsu operu, vai varbūt kāds cits jau nohantoja? Jā, man bija. Zane pieļāva, ka iespējams, ka es šai teātrī varētu arī būt nu, tikai kordebaletā. Bet es kā šobrīd arī dažreiz pedagogs, var pateikt, ka jebkurš skolotājs ir par saviem audzēkņiem. Tas ir normāli. Un viņa toreiz, es nezinu, vai viņa, vai tas bija sagadīšanās pēc, bija uzaicinājuši no Lietuvas direktoru. Un jā,
Viņi piedāvāja man pēc izlaiduma koncertu braukt uz turieni un būt vadošā soliste, bet es tas nav slikti. Tas nav slikti. Jā. Ja tev cits teātris kaut ko piedāvā, tad jau skaidrs, ka konkurence aug un tev jau mazāk ko savēs arī uz tīs markanie piedāvās. Jā, nu toreiz tas bija tā ļoti interesanti, jo es, kā jau minēju, esmu no Daugavpils, jau tā aizbraukusi 4 stundu attālumā no savām mājām un man likās vēl bišķi tālāk braukt. Es neesmu gatava. Un jebkurā gadījumā es sev stingri uzstādīju mērķi, kad šajā teātrī es augšu un, ja man būs nepieciešams tīri emocionāli, es tad braukšu projām. Mm-hmm. Bet redz, bet kā es... Bet viņa palika šeit, tomēr, ja? Kas tev pierunēja palikt? Es? Tu sev pierunēji, nu, loģiski, nu, kurš tad vēl cits? Nē, varbūt, es arī varbūt tās esmu tāda diezgan bailīga, es nezinu, ko sagaidīt. Pirmkārt, sākšu ar to starp citu, ka mācoties baleta skolā, man nebija simtprocentīgas pārliecības, ka man paņems operā. Man tiešām tā šķita. Bez koķetērijas, jo tobrīd bija, nu, ļoti... Nopietnāk nekā šobrīd. Nopietna tā situācija un... Tur bija daudz vadošie solisti, un tā viss ļoti, ļoti nopietni bija. Mm-hmm. Bet tomēr man paņēma, es, protams, nezināju ne savu likteni tai teātrī neko, bet diezgan ātri man piedāvāja pirmo galveno lomu. Kura bija pirmā? Rieksta Kotis. Ok. Un uzticēja man viņu nodejot Anglijā. Tu gan mašiņka? Mm-hmm. Tev pirma loma bija mašiņka, Rieksta Kotis? Bet es laikam nepateicu. Es jau no pirmā kursa dejoju visos kordebaltos. Ah, ok. Tur bija tāds... Tad iesvetības jau bija jā. Visu kordiņu es esmu izdejojusi. Es zinu, kad ir tādas balerīnas, kas nav dejojuši vispār kordebaltā. Uh-huh. Bet es joprojām domāju, varbūt tāpēc, ka es esmu tam izgājusi cauri, ka balerīnai ir jāaiziet tā pakāpeniski. Līdz tajā augšai, jo tas dod ļoti daudz, tad, kad tu dejo kordebaleti, tad, kad nu, tu gūsti pieredzi, jebkurā veidā. Un, jā, man ļoti patika arī operā stūrīšos ņemties, darīties. Es ļoti labi tevi saprotu. Jā, man tas bija tāds... Es arī labprāt stūrīšos ņemos. Nē, es dejoju stūrīšu. Kā tu zini, ko es daru stūrīšos operā, kad neviens neredz? Kāds bija emocijas par mašiņku un pirmu lomu jāatceries? Nu, tas man bija šoks. Jebkurā gadījumā, jo... Nē, nu, es, protams, nojautu, ka es esmu varbūt laba balerīna un... Bet daudz ko bija jāmācās, protams. Un tagad īstenībā, kad es paskatos uz sevi no malas, kāda es biju, kad es beidzu skolu, nu, harizma tur bija. Nu, ničo takai, da? Nu, ničo takai. Bet tīri tehniski. Obaldiets! Nē, nu, protams, ka es visu izdarīju. Bet latvieši saka, kā māk tā mauju. Bet man tas tam bija... tā arī jābūt. Nu, savādāk jau nebūs tas attīstības. Tu nevari sākt ar to pirmo perfektu soli, jo tad nebūs, kur virzēties uz priekšu. Man arī tā šķiet, jā, jo mēs ar to pašu Annu Novikovu ļoti daudz skatījāmies izrādes. Un nākamajā dienā mēs baleta skolā mēģinājām to visu atdarināt. Kā tā baleta vadošā soliste tur izpildīja to, šito. Un tad mēs vienalga kā māki, nemāki, bet man to vajag izdarīt. Un to mēs visu darījām, mēģinājām. Mēs jau griezām tur foetē jau piektajā klasē. Nu tā, ka bezbailīgas čikses. Tā, protams, to var redzēt tagad. Nu nē, nu tagad jau ir bišķi apzinātāks posms. Bet tev bija kāds repetitors vai kurš virzīja, strādāja, teica, kā ko vajag, ka nevajag? Toreiz deva tādiem jauniem gurķiem Zitu Ersu. Un es biju pateicīga par jebkuru
tāpēc ka nu, pirmkārt tev iedot lomu un pilnīgi vienalga, ar ko tev strādāt, un tev vēl ar prīmu, kura nāk un stāsta un tev māca. Ļoti neilgi viņi man sagatavoja riekspodim, bet mēs braucām uz Angliju, man bija pirmizrāde tur, un Zitērs nebrauc uz turieni. Okay. Vienmēr brauc ar mums Modris Cers, un redzot to, ko es tur daru riekstpodī, viņam tur bija, ko tu dari? Un tad viņš ar mani strādāja. Tur bija, ja nemaldos, savi 20 riekstpoži stabili, un man bija paredzēta varbūt viena vai divas izrādes, to es vairs neatceros, bet uz beigām. Es dejoju Sniegpārslinks un Valsīti katru dienu kordiņā. Nu tad, ja bija jādejo no rīta vakarā, nu kurā brīdī tu vēl mēģināsi mašinku? Es biju pārbijusies nenormāli, bet mēs ar Modris sarunājām, ka viņš varētu ar mani starp izrādēm bišķi pamēģināt. Nu, okay. Zita nebija līdzi, kādam no pedagogiem bija ar mani jāstrādā, jo es jau tomēr vēl zaļa. Un 18 gados tu tā īsti nevar vēl pats sagatavot savu pirmizrādi. Un tad viņš, jā, tad es kā tagad atceros, es spēru soli, viņš maziņā kaut kas tur nav. Pasparu vēl divus soļus. Oi, būs daudz darba. Un tā solīts pa solītim. Es īstenībā neatceros to pirmizrādi. Vispār neatceros. Tas jau, jā, emocijas jau. Jo, man liekas, viņu... tas bija tādā, wow, emocijas bija, jā. Bet Modris, viņš galu gala bija laimīgs vai par gala rezultātu? Vai viņš arī tā baigi neslavēja māksliniekus? Neslavēja, un tad vēl es viņu īpaši labi nepazinu, mēs tā baigi ar viņu nekomunicējām. Pēc pāris gadiem jau es varētu teikt, ka viņš bija mans tēvs operā. Kā jau visticamāk, ka pusē no māksliniekiem. Jā, bet vienmēr visi smējās, nu gan, tu tik ar to Modri. Man bija interesanti, es nezinu, kāpēc tas tā bija, vai tāpēc, ka es no 10 gadiem jau biju patstāvīga. Man bija interesantāk runāt ar vecākiem cilvēkiem. Nevis ar saviem vienaudžiem kalbasiķis pa stūriem, bet man gribējās iet parunāties ar Modri, piemēram, par lietu. Kā tur kurš dejo un kā tur dzīvē, kam iet un tā, nu tā. Es pilnīgi mierīgi varēju pie viņa aiziet uz garderobu, paklauvēt, saku, ir brītiņš. Jā, maziņā nāc! Tā tur stundā varējām runāt. Viņš vēl citreiz pacienāja ar bulciņu. Jo viņam vienmēr bija gan tējiņa, gan kafiņa. Lai gan es gāju uz turien ne pēc bulciņas, bet pēc sarunas. Bet tas bija ļoti mīļi no viņa puses, jā. Jā. Es arī varēju stundam skatīties, kā viņš strādā. Tur ir līdz smalkākam detaļam viņš redzēja uzreiz un visu. Ar dvēseli. Viņš neļāva tev tā baigi izpaust savu gribu. Ja tas ir riekstpods vai tā raburtā princese vai baidē ir vienalga kas, viņam bija savs redzējums par to, kādai tā izrādē ir jābūt, kādā stilā un ar kādu tehniku, un viņš, protams, ņēma to augstāko latiņu. Un uz to viņš arī tiecās, un viņam bija pilnīgi neinteresanti. Tu to vari vai tu nevari? Tev tas ir jādara. Un viss. Ar Modri man bija, īstenībā daudzu gadu darbs. Viņš man sagatavoja visas manas vadošās lomas, un ne tikai. Viņš strādāja arī ar otro plānu lomu, ar trešo plānu lomu, toreiz vēl, kad es tikko tiku pie viņa. Un es arī viņam ļoti lūdzos, lai viņš man sagatavo konkursam. Tas arī bija ļoti jauks žests no viņa. Viņš nāca pie mums uz mēģinājumu ar šokolādes sieriņiem. Jo bija jāstrādā entās stundas brīvdienā. Viņš mūs pabaroja, padresēja, un mēs smuki izrunājāmies, un jā, bija labi rezultāti. Bet tad, kad viņš aizgāja, aizsaulē,
es biju ļoti, ļoti šokēta. Man likās, ka dzīve ir apstājusies, jo visa mana karjera, un ne tikai mana, bija balstīta uz viņu. Viņš mums palīdzēja. Bija pat viens moments manā karjerā, ja es viņu neredzēju kulisēm, man likās, nu viss, izrāde nebūs. Mm-hmm. Es vairs nevarēšu nodejot, jo jebkurā brīdī bija tāda uzticēšanās. Man likās, ja man kaut kas nesanāks, viņš man aiz kulisēm bišķiņ kaut ko pateiks tur, un man uzreiz viss būs, jo viņam piemita tāda tendence, ka, teiksim, man nesanāk piruete. Viņš man pasaka, piemēram, tu tur paņem tā un tā, un davai tais. Un es tā izdaru, un uzreiz tā 1, 2, 3, 4, wow, labi! Jā, to es arī redzēju, bet ar Iljānu Puhu arī viņa bija izrāde. Un kaut kādam visai starpbrīd viņš tikai pienāca un pateica, 5 grādus bišķiņ pa labi, kad tu griezies. Uh-huh. Un viss, uzreiz aizgāja, viss perfekti. Jā, viņam piemita tā... Tāds, kas tas redzēja smalkas, pilni, katram. Smalkākas detaļas. Un, jā. Un tas, viņš bija slavens ar to, ka viņš ļoti palīdzēja jebkuram māksliniekam. Pirmkārt, nekrist panikā, otrkārt, tu zināji, ja viņš ir aiz kulisēm, nu, tu 100 punktu nodējos ļoti labi. Mm-hmm. Nu, 100 punktu, sevišķi, ja tu ar viņu esi vēl strādājis zālē. Pēc tam jau, protams, kad jau tev ir pieredze vesels čemodāns, mm-hmm. Tad jau tu jūties, protams, daudz komfortablāk un labāk, bet, jā, tad, kad viņš aizgāja, tad likās, ka nu ir viss. Varbūt viņš ir vairāk strādājis ēnā un to nevienmēr var tā kā pamanīt, ja tu neesi iekš teatrā, bet ieguldījums gan māksla, gan baleta tur ir milzīgs, es domāju, ka piekritīs. Nu, protams, nu, tu kā skatītājs, tu nāc, protams, ka tu skatūs neredzi modri. Dejo mākslinieks, bet tas nopelns, kāpēc tas mākslinieks dejo tik labi, ir tieši tāpēc, ka viņš mūs dresēja un skoloja un īstenībā tā, kā viņš mūs saprata. Es teicu jau, ka viņš bija kā tēvs, viņš bija ļoti labs psihologs, izcils pedagogs. Un vēl, un vēl, un vēl. Mm-hmm. Viņš ļoti labi mācēja uzmundrināt. Nu, protams, tā ir tāda profesija, kad tu nevari būt katru dienu tādā, o, jē, uz darbu! Atkal sev mocīšu, juhu! Nu, protams, ka tev ir arī panīkums, un tu esi ļoti noguris, un visādi gadās. Un modris bija tas cilvēks, kurš mācēja kaut kā tā ras-ras, un visi jāsmaida. Un... Mm-hmm. Viņš redzēja, ja nu, tu esi totāli pārguris, viņš tev tā nemocīja. No A līdz Z nedzina tev tās variācijas, davējuši šoras. Viņš tā gudri. Kurš man tagad audzinās? Kā tas arī glābi emocionāli? Vai, glābu sevi emocionāli. Ar to, ka es jā, vienā nu, tajā vasarā aizbraucu uz Pēterburgu. Es gribēju smelties jaunas idejas, emocijas. Satiku tur arī manu repetītoru Irīnu Čistjakovu un baletes zvaigzni Uļenu Lapatkinu. Mēs ar viņiem esam pazīstams, jo mēs daudz viesizrādēs tajot. Čistjakova bija tava repetītora? Jā, viņa mani sagatavoja Aburtajā princesē. Lievi bačok pakriepčie, kad aburti brašas vnīs, держи lievi bok! Aicināta uz Rīgu. Un Aivars man deva iespēju 2 nedēļas strādāt ar viņu pie Aburtās princeses. Okay. Tā bija tāda, jā, baigā pieredze. Un es biju tikko atnākus pēc otrā bērniņa, un man bija acis šitā. Es klausīju visu, ko man saka, un man bija... Nu tā, mēs ar humoru piegājām, nebija nekāds gruzis, ka man tur grūti vai kaut kas nesanā.
Tas bija tāds pats par sevi saprotams, ka ar mani strādā no Marijas teātra skolotāja. Es ņēmu, tvēru. Mm-hmm. Toreiz modris vēl bija tā kā nedaudz gressirdīgs. Bet, tam arī tam jābūt, jā. Protams, es varu iedomāties. Atnāk viena sveša skolotāja un liena mūsu darbā. Bet jā, es aizbraucu uz turieni, lai smeltos idejas. Un es guvu jaunas emocijas un es sapratu, ka ir kaut kas dzīvē jāmaina. Es pārdomāju iespēju par to, ka es varētu Pēterburgas konservatorijā iestāties, jo tur mūsu Sergejs Nekšins ir pabeidzis. Mm-hmm. Un man ar krievu valodu nav nekāda problēma, bet kaut kā es nolēmu, ka es mācīšos Latvijas mūzikas akadēmijā. Okay. Jo tas būtu priekš manis vienkāršāk. Es sapratu, ka ar saviem diviem bērniem nu, tas nebūs diezko jauki, ja man visu laiku būs jābrauc projām. Mm-hmm. Tāpēc es paliku it kā šeit. Mm-hmm. Pirmais gads bija diezgan interesanti, pēc tam es sapratu, ka nu jau ir too much. Okay. Nu, un runājot par bērniem, kā tad ir balerīnē ar bērniem? Forši. Nu, es domāju, ka cik tas ir grūti, cik emocionāli vai fiziski, kas mainās? Nu, labi, sāksim no A. Tad, kad man tikko piedzima pirmais bērns, nu, protams, ka es dejoju savus 3 mēnešus ar puncītī, nu, ko neviens nevarēja redzēt. Un es atgriezos diezgan ātri. Pēc tā, ka meitai bija pusgads, es jau gāju uz teātri nesliktā formā, jo man vīrs uztaisīja mājās stanziņu. Un kamēr, nu, man ir paveicies, es dzīvoju privātmājā. Un kamēr bērns pie loga gulēja, es varēju mierīgi mājās pie stangas trenēties un tādā veidā atgūt formu, jo man starp citu piemīt arī viens niķis. Ka es, nu, kaut kā es nevaru sev atļauties atnākt uz teātri neformā. Jā. Nu, baigas nīķis tev ir, es nezinu. Nu, zini kā, man likās, nu, tagad man viss redzēs, ka es gadu izlaidus un ārprāts tā, tā. Labi, pēc tava līmeņa tu vienkārši tu nevari atļauties. Jā, arī fakts. Arī fakts. Jo visi jau gaida, ja baiba atnāks, tad nu, uzreiz kas nu būs, pacelsimies tu, sparnos. Un ar tavu baidēru pēc otra bēbīšu, tad man liekas, ka tā arī sanāca. Es tur ātri. Pēc pirmā bērna īstenībā man... Es gāju uz darbu kā uz svētkiem. Pietrūka tev skatuvi? Jā. Dekrēt laikā? Man ļoti pietrūka skatuvi. Vīrs arī cieši no tā vai kā tur tas notiek? Jo tās emocijas kaut kur ir... Jā, o, viņš jādod. Man ir teicis, ka nu, tu mājās neesi nekāda princese, nolaidies drusciņi. Bet kādreiz es tā kā apvainojos, bet jo viedāks tu paliec, negribu teikt vecāks, jo vairāk tu sāc saprast vispār no dzīves. Jo, nu īstenībā, nu kas tev ir vēl svarīgāks? Nu, ģimene. Protams, tā ir mana karjera, es nevaru teikt, ka tā man ir otrajā plānā, bet ja tu gribi, tu vari savienot visu. Mm-hmm. Protams, bija tā, ka negulētas naktis un bērns raud un tev viņš ir jābaro, tev daudz, daudz pienākumu nāk klāt. Tu nevari vairs tā gluži, man pēc nedēļas ir izrāda, lieciet man mieru. Tas nestrādā, jo protams, bērns zēs mammu. Bet tev vīrs kaut kā arī saistīts ar mākslu, ar baletu vai... Nē, baletnieks viņš nav, bet viņš ir mūziķis. Okay. Nu tad vismaz, kas ir māksla, viņam ir skaidrs un... Es vēl joprojām domāju, ka viņam nav īsti skaidrs, kas ir balets, bet... jo tas, kurš nav to izmēģinājis, tas nevar saprast īstenībā, ko tas prasa. Bet jā, man kaut kā mainījās vispār uztvere pēc bērna dzimšanas. Prioritātes arī pabidījies vai? Par prioritātēm varbūt nē, bet es uz to darbu tiešām skatījos tā. Nu, teiksim, es atstāju mājās uz 3 stundām zīdaini
lai tiktu uz operu. Un tas bija tādā šausmīgā skrējienā. Bet es zināju savu motivāciju, ka es gribu atsākt dejot, bet tas ir arī mans bērns, es viņu nevaru atstāt, nu, mammai, vecmammai vai otrukam. Un es sapratu, ka man ir tajās dotajās trijās stundās jādara viss iespējas. Uz maksimumu, jā. Nu, tā kā tev nav, ai, tagad es kafiju padzeršu, tagad es īsti nejūtos labi. Nē, man bija tās pāris stundas un tavai bliežam. Un es gāju ar tādu, jā, ar smaidu uz lūpām. Man tas bija vērtīgas trīs stundas. Jā, vērtīgas trīs stundas un pats pēc tam aizēju uz mājām. Tu redzi vēl to bērnu, kurš uz tevi skatās lielām acīm. Nu, tas tā tevi uztur. Un tagad, protams, varbūt situācija ir mazliet mainījusies, tāpēc, ka bērni ir paaugušies un viņi vairāk runā pretī, bet bet viss rit savu gaitu. Vai tu savus bērnus arī atdot uz baletu? Vispār es redzu, ka potenciāls ir. Jā, bet labs jautājums. Jo es zinu, ko tas nozīmē. Es zinu, kas tas būs. Bet jā, bērns gribēs. Zini, kā ir... Ja bērns, nu, viņš jau grib, viņš grib, lai es viņu sūtu uz baleta studiju, bet mēs dzīvojam mazliet ārpus Rīgas un ar manu aizņemtību un vīra aizņemtību mēs vienkārši gluži, nu, nevaram paspēt. Privāt stundas mājās? Nu, ja nu vienīgi es pati varētu pasniegt, bet cik ir zināms, bērni mammas neklaus. Tāpēc, tur nekas nesanāks. Bet tu tā kā neesi pret, teiksim, emocionāli, ka bērni atkārtotu ne, nu kā, tādu ceļu? Es mēģinu saprast to, ka katram ir jāaiziet pašam savas dzīves ceļš un vispār caur kļūdām. Protams, ka man tas nevienmēr sanāk. Es vienalga gribu bērniem novēlēt to labāko un es viņus brīdinu un audzinu. Un citreiz vīrs saka, ka es esmu pa drastisku, ka te nav nekāda baleta skola, jo es esmu pieredusi, ka tur man tā visa žostka notiek, bet es nezinu, to es varēšu spriest, kad bērni izaugs, kas ir sanācis. Kurš dejos tagad? Tad vēl nebija tik briesmīga tā situācija. Tur a tagad? Vēl, nu, redz, kā ir jau kas atrodās, kas dejo. Dejo. Kā vispār teātrī, kas pamainījies, nezinu, pa tiem gadiem, kad kamēr no pirmā gada, kad tu atnāci, tad kad bija posms, kad tu nebija un kā ir tagad, teiksim, tas pozitīvas izmaiņas, vairāk negatīvas, kaut kas iet vairāk uz modernu vai nu jā, nu mēs dejojam daudz modernāku repertuāru šobrīd, un tas ir tas grūtākais laikam, tāpēc, ka mums jābūt kā hameleoniem, kuri mainās ik dienas, un tas nav nemaz tik elementāri, jo tās ir pavisam dažādas tehnikas, un ar to arī mākslinieki saskarās, ka sāk sāpēt visas maliņas, jo tur modernajā dejā ir jāiesaist pavisam citas muskuļu grupas. Un tas nav viegli. Bet tas ir gana interesanti un tādā veidā mēs varam noturēt publikas uzmanību, jo ir dažādība. Kas ir mainījies? Nu, daudz kas jau īstenībā. Daudz kas mainās. Man šķiet, ka tad, kad es tikko ienācu teātri, nu, man vismaz tā liekas bija viss tā baigi nopietni. Nu, tā. Es pēc savām sajūtām varu pastāstīt, ka ienākot baleta zālē uz treniņu stundu, man bija pirmkārt visiem labdien, labdien. Un es sapratu, ka man ir jāparāda viss iespējamais, lai tik mani pamanītu. Nu nevis tur, ka es ienāku tā ļoti komfortabli, un es tagad bišķi patrenēšos, bet nu reāli. Ka jaunieši tagad tad dara, ja? Ir daži, jā, jaunieši, kas nāk vienkārši trenēties, tāpēc, ka tas ir jādara, bet es saku, arī viņiem nevar īpaši daudz pārmest, jo slodze ir nenormāla,
Kortebalets piedalās visās izrādēs. Nu, labi, viņiem vēl nav ģimenes labi. Es skatos nav tā, ka cilvēku ir pa maz teātrī? Iespējams. Iespējams, jo kādreiz vadošie solisti dejoja vadošās lomas. Mm-hmm. Pirmie solisti dejoja pirmās solo lomas. Nu, jā, protams, tad, kad es tikko sāku dejot, es dejoju gan kordebaletu un vadošo lomu. Mm-hmm. Man bija jādejo viss. Bet tomēr, man liekas, ka mēs tad dejojām daudz vairāk. Pirmkārt, tāpēc, ka mums bija viesizrādes, teiksim, uz Angliju uz 3 nedēļām. Un tādi braucieni bija, nu, 4 reizes gadā. Mm-hmm. Es, kad tikko atnācu uz operu, mums bija 2 reizes Anglija, Portugāla un vēl Izrēla. Pa vienā sezonā. Un katrs no tiem braucieniem bija pa 3 nedēļas. Cik tur 30 gulbju ezeri, cik tur rentās aburtās un cik tur riekstkoži. Jā, tad cik ir slodze un ir tā motivācija. Tā bija nenormālākā slodze. Uh-huh. Es atceros, man tajā kordebaletā stāvēt uz tās vienas kājas gulbītī, tā bija nāve vienkārši. Man liekas, daudz labāk ir iziet tur pa vidu patirināties, nekā visu laiku stāvēt. Tāpēc es saprotu arī viņus. Uh-huh. Atalgojums, manuprāt, arī tad nav. Tad vienmēr nekošais jautājums. Jā, cik, es neprasu ciparos, bet kā ar atalgojumiem maksā pietiekoši, nepietiekoši? Nu, atkal jāsāk ar to, kad es sāku. Jo tad, kad es sāku, nu, tas bija reāli smieklīgi. Nē, es domāju no tās puses, ka, teiksim, ja ir tik liela slodze, cilvēkam, lai dabūtu motivāciju, viņam, nu, sākumā... Tas ir mūsdienās tā moderni teikt. Jā. Tāpēc, ka viss... Jo māksli viņi jau radās tad, ka tev nav jādomā par kaut ko citu. Nu jā. Teismu, nu, modē ir arī teikt, ka tad, kad mākslinieks sāk pieprasīt naudu, tad viņš vairs nedomā par mākslu, bet tur tikai par atalgojumu. Nu, protams, tas būtu naivi cerēt 20 gadus veltīt mākslai bez atalgojuma. Tu taču dzīvo. Tev no kaut kā ir jādzīvo. Es mīlu savu profesiju un es labprāt arī, nu, tikko kā faktiski labdarības koncertā piedalījos gandrīz pavisam par velti. Nu, ir jāsaprot, kur tu vari prasīt, kur tu nevari prasīt. Kur tu prasīt. Vari dūt un kur tu vari ņemt. Jā. Ļoti bieži arī, teiksim, ja pie manas pienāk klāt, vai tu esi ar mieru tur katru mēnesi veltīt kaut kādu naudas summu bērniņiem vai vēl kaut kam, jā, labi. Mm-hmm. Nu, protams, ka tie nav 1000, es to nevaru atļauties gluži vienkārši, bet tev ir jādomā, jebkurā gadījumā, nu, pavēlt tu nevari. Un tas nenozīmē nebūtu to, ka tu nemīli savu profesiju. Muļķības, es dievinu savu profesiju. Es neatceros, kura valstī bija, ka māksliniekiem bija, nu, tā kā stipendija, bet jau pēc mācībām, un tas tāds stāsts bija par mūziķiem. Varbūt tā bija Austrija kaut kādu laiku, bet es baidos samelot. Bet viņi maksāja diezgan labu atalgojumu tā, lai viņi varētu nedomāt par algām, par reķiniem, par kaut kādam tādam vienkāršam lietām, lai viņi varētu pilnīgi sevi nu, koncentrēt, upurēt un muziķēt un domāt par to mākslu un būt tādā mākslā. Kā viņi vienkārši nu, novilkā takas to svītru, lai tas mākslinieks nedomātu par parastām zemes lietām, lai viņš varētu sevi veltīt te visiem mākslē. Man šķiet, ka tas ir ļoti tas pareizs ceļš gan muziķiem, varbūt gan baleta māksliniekiem, gan dziedātājiem. Tā tāda jo, ļoti laba motivācija. Tā ir ļoti laba motivācija. Tas arī no tās puses, ka tas mākslinieks viņš var sajust, ka viņš ir nu, novērtēts. Jā. Arī no valsts puses. Un arī es nezinu, vai tas būtu pareizi vai nē, bet teiksim, nu, protams, tu nevari atnākt uz teātri un uzreiz gaidīt, ka nu, tev tur maksās miljonus, mm-hmm. ja, pārspīlēt. Nē, protams. Ir savs ceļš, protams. Jā, tev ir jāsaprot, ka lai tu tiktu tur no punkta A līdz punktam Z, tev ir jāaiziet šis un tas, vai ne? Bet mm-hmm. tā arī ir motivācija būt labākam, lai tu būtu tur. Mm-hmm. Tad arī tu tur varēsi pelnīt. Lai gan, nu, es nezinu, es savā dzīvē man nav nācies baigi nožēlot. Faktiski nu, naudas ziņā neko. Nekad neesmu saņēmusi nenormālos 1000, bet man ir vienmēr pieticis. Mm-hmm.
Un es, tas ir tāds mans dzīves moto, un es esmu augstākiem spēkiem arī vienmēr lūgusi, lai man ir tik, cik man vajag. Nu, lai nav tā, ka tev nav ko ēst vai nav ko uzdzert, vai ne? Tā baigi daudz nekad neesmu prasījusi. Nu, varbūt tas arī tāpēc, ka dzīve tāda bija. Nezinu. Mīļākā loma, ot, ko es nepaprasīju tev? Labs jautājums. Daudz. Daudz. Bajadēra? Zini, ar to Bajadēru ir tā baigi. Tas ir tāds tik sarežģīta loma. Faktiski tikai ir trešā cēliena vienas variācijas. Okay. Ar to lakat ir stresa pilnas emocijas, bet, protams, ārkārtīgi skaisti izrāda. Man viņa ļoti, ļoti patīk, lai arī es viņu neesmu ļoti daudz nodejojis. Šogad, nākošu gadu būs Bajadēra, tu dejosi vai vēl nav zināms? Ja? Kas to lai zina? Okay. To es tiešām vēl nezinu, bet mana mīļākā loma, jā, viena no tām varētu būt Smilšu vīrs. Mm-hmm. Tā bija ļoti interesanta pieredze ar ārzemi horeogrāfu, Špuks. Un viņš tā ļoti smuki, viņš bija tā kā no citas skolas, viņam ļoti svarīgi bija tā tīrība un solis tikai tā un ne savādāk. Un es atceros, ka es tās bildes paskatījos no pirmizrādes, man likās, wow, tā nav kokina. Tas ir kaut kāds cits. Okay. Un viņš, jā, viņš ļoti forši mūs iemācīja labi dejot, bet katra izrāde deva kaut ko, un es atceros Odeta, kā tu minēji. Nu, tas tāds baleta etalons, un likās varbūt, ka es nemaz neesmu piemērota tai lomai. Es esi, bet es vienīgais nezinu, vai neatceros, tu dejoji abas lomas? Nē. Tikai Odetiem? Toreiz, kad man piedāvāja dejot Odetu, sadalīja. Tā bija pirmā izrāde, kad sadalīja Elza dejoja melno gulbi un es balto. Tas bija tāds eksperiments. Un, nu jā. Es ļoti gribētu redzēt abās lomas. Vienlaicīgi. Jā. Kas zin, varbūt, ka vēl būs. Nu jā, es esmu nodejojusi it kā abus. Nav ne jausmas, kā būtu dejot reizē vienā izrādē, jo gana smagi iznācieni. Tā ārkārtīgi skaisti. Man vienmēr ir paticis tā izjust to lomu un iedziļināties nenormāli. Patīk arī Riekstkodis, man patīk Odeta. Man ļoti patīk Bahšis Raisa Strūklaka Zarēma. Lai gan man vecāki vienmēr teica, ka Dievs, nevaru to skatīties, kā tu tur pazemojies tam vīrietim. Jā, jā, atceries vēl to Pērgintu. Pērsgins, jā, vēl labāk, un meitas no kulisēm skatās un raud, mamma mirst. Bet tas viss tikai padara tevi labāku. Protams, protams. Jā, visāda veida lomas. Kā tur bija teikts, nav mazu lomu, ir tikai mazi mākslinieki vai kaut kā tā tur bija. Jā, jā, tā jau ir. Lai gan tas man bija diezgan aizskaroši, jāsaka godīgi. Par Pērgintu tu domā, vai? Jā, no sākuma man likās, kas tas tāds man kaut kādu māti jādejo. Bet horeogrāfs mācēja ļoti korekti, delikāti pienākt klāt un paskaidrot situāciju, ka saproti lieta tāda, ka tā ļoti atbildīga loma un es nevaru piešķirt jebkuram. Tur ir jābūt ļoti labam un tā blablabla, un tad sagavarīja luši. Un tu piekriti. Un tad man likās, nu kā es tā tagad pateikšu? Nē. Mums ar interviju bija līdzīgi. To mēs nierakstīs, mēs tā priekšu. Jā, man, starp citu, man nekad nav bijis manā modē no kaut kā atteikties no lomām. Ja man piešķir, tad es uzskatīju par vajadzību viņu dejot. Bet es zinu, ka tu nekad neprasīji lomas. Jā, tas ir viens un otrs. Es nekad negāju un neprasīju. Ziniet, es gribu nodejot to un to.
Jā, to es zinu. Jā. Man likās, ka, ja man būs lemts dejot, un ja viņi redzēs manī to, tad viņi man piešķirs to lomu. Tas ir tavs, nu, iekšējais princips, nekad neprasīt lomas. To es zinu. Nu, man likās, ja man nedod tā, tad es, nu, nav labi kaut kas. Ja dos, tad dos. Lai gan ir bijušas sarunas, protams, par to, ka varētu savienot tās lomas kopā, bet nav vēl īsti sanācis nodejot. Jā. Tad, kad man piedāvāja, tad faktiski pēc kaut kāda brītiņa man arī notika tā trauma. Un diezgan ilgu brītiņu es vēl dejoju un mocījos, un tad es sapratu, ka viss tur nav ko mocīties. Ir jāveic operācija. Tu gribēsi kaut ko ieteikt jauniem māksliniekiem, jauniem balerīnam vai kaut kas? Man liekas, ka es iesaku katru dienu jauniem māksliniekiem kaut ko. Es esmu viena no tām... Wow! Es nevaru. Varbūt pie vainas ir tas, ka es pagājuši, kad biju izsisti no sliedēm. Es nevarēju sev pierādīt kā mākslinieci. Man radās... iespēja mazliet būt pedagogam baletskolā, ar ko es ar atklistām rokām arī pieņēmu. Un man ļoti patika. Un kopš tā brīža man kaut kā visu laiku gribās kādam palīdzēt, kaut ko ieteikt, kaut ko. Man arī gribās, lai tu vairāk palīdzi. Jo kad nav modris, tad nu, ir jāizmanto. Man bija jau arī tāda tendence, tad, kad vēl modris bija dzīves. Man ļoti patika pirmkārt to visu krāt sevī ļoti, ko man aizrāda. Man ļoti patika vērot, kā viņš mēģina ar citiem, un to es visu arī krāju savā čemodāniņā. Un tā pieredze droši vien ir tik liela, ka nu, es zinu, kā vajadzētu būt. Un es redzu, ko vajadzētu izdarīt, lai būtu. Un es neko sev nevaru izdarīt, man gribās... Dalīties. Jā, nu arī skarbā veidā. Tu, protams, nevari tā iet un pateikt vadošiem saulstiem, klausies, ko tu tur dari. Tā un tā. Nevar, bet tie, kas ir jaunāki par mani, es uzskatu, ka tas ir mans pienākums. Nevis to paturēt sevi, bet mēģināt viņiem to nodot, jo... Jā, bet jautājums, vai viņi spēja to novērtēt? Arī fakts. Es nezinu. Dažreiz cilvēki spēja novērtēt pēc gadiem, tad ir sasniegts labāks rezultāts. Kā... Citiem liekas, ka varbūt tās, nezinu, vai man skauž vai kas. Citi to uztver jāpaldies, vēl citiem varbūt arī tas nav vajadzīgs. Nu, protams, ka es ar gadiem arī esmu sapratusi to, ka nav jālien tur, kur nav jālien. Ja tev neprasa, tad labāk nelien. Brīvība vai slava? Brīvība. Spēks vai raksturs? Raksturs. Harizma vai uzstājība? Harizma. Kaisla vai mīlestība? Mīlestība. Tu dievs. Lai viss ir caurspidīgi vai ir noslēpums? Vai? Noslēpums. Labi. Tehnika vai dotības? Kas tas pajautāju? Tehnika vai dotības? Nu, tas ir gandrīz viens un tas pats. Bet, protams. Dotības. Ņemt vai dot? Dot, tāpēc, ka ja tu dosi, tad ņemsi. No rīta vai naktī? Naktī. Veiksme vai darbs? Darbs. Klusums vai tumsa? Klusums. Romantika vai pajokosim? Pajokosim. Labot vai taisīt no jauna? Labot. Šodien vai rīt?
šodien? Pirmizrāde vai balva? Pirmizrāde. Skāps vai salds? Salds. Padomā vēl. Salds. Nu labi. Ok, tas arī viss. Uz skāps vai salds ir tikai viena pareiza atbilde. Un tā nav salds. Kāda tad? Skāps? Kāpēc? Nu, pats atbildi. Skāps vai salds? Salds.